Re, viss ēters ir te! Jā, pēdējā laikā Krievija savilkusi apmēram 100 tūkstoši karavīru pie Ukrainas robežas, kas liecina par iespējamo gatavošanos uzbrukumam. ASV un Eiropas Savienība brīdina, ka uzbrukums Ukrainai izraisītu nopietnas sekas un pret Krieviju tiktu ieviestas bargas sankcijas. Savukārt no Krievijas pārstāvju puses par izdomājumiem tiek nosaukta informācija par tik lielu karavīru skaitu pie robežas, vienlaiks apvainojot rietumu valstis par histērijas un spriedzes vairošanu. Par to, kā situācija varētu attīstīties turpmāk, šorīt saruna ar politikas vērotāju Jāru Skodru. Labrīt. Labrīt, Skodrs kungs. Skodrs kungs. Tā mums šobrīd, jā, mēs mēģinām nodibināt sakars. Labrīt, jā, dzirdu jūs labi. Nu ko, prieks, ka jūs dzirdat, tad arī ķeramies pie mūsu sarunas. Spriedze pie Ukrainas robežas, protams, ļoti tāds sarežģīta šobrīd ir situācija. Ļoti asi izteikumi no Krievijas, ļoti asi izteikumi no ASV. No Ukrainas pārstāvjiem izteikumi dažādi. Vai tā varētu būt divu lielvaru vēlme pamērīties muskuļiem uz svešas zemes? Šajā gadījumā, tā teikt, mēs varam runāt no Eiropas Savienības un NATO pozīcijām par Ukrainu kā par draudzīgu zemi. Nevis par svešu zemi, tas pirmkārt, kas attiecas uz pamērīšanos ar spēkiem, tad ņemsim vērā, ka Krievijas oficiālā pozīcija, arī tā, ko Putins pauda vakar sarunās ar Ungārijas premjeru Viktoru Orbānu, kurš bija ieradies Maskavā. 5 stundas ilga sarunas, tā pozīcija bija skaidra tajā nozīmē, ka Putins preses konferencē nepieminēja kaut kādu iespēju militāru konfliktu starp Krieviju un Ukrainu. Viņš runāja par tiem līguma projektiem, kurus Krievija piesūtīs ASV un NATO. Tātad no tādu viedokļa mēs varam runāt par teiksim tā, strīdu par to, kā interpretēt no dažādu agrākojos laikos noslēgtu starptautisku tiesisku līgumu un vienošanos un hartiju saturu interpretāciju par to, kas ir, kādai jābūt Eiropas drošības sistēmai. Par to ir galvenais strīds. Te es gribētu, lai būtu skaidrs tas pašreizējais intensīvais diplomātisko sarunu fonds. Tad iespējams, ka šodien Britu premjeris Boris Johnsons telefoniski runās ar Putinu, par to vienošanās vēl vakar nebija panākta. 4. Februārī Putins tieks ar Ķīnas līderi Xi Jinpingu, un 14. Februārī tiek izplatīta ziņa, ka 14. Februārī iespējams Krievijas valsts dome varētu skatīt Krievijas komunistiskās partijas priekšlikumu par Doņeckas un Luhanskas tā dēvēto tautas republiku oficiālu starptautisku tiesisku atzīšanu no Krievijas puses. Runājot vēl par diplomātiskajām sarunām, ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens sarunā ar Krievijas kolēģi Sergeju Lavrovu, tātad aicinājis Maskavu nekvējoties samazināt spriedzi un atsaukt karavīrus no Ukrainas robežas. Kā jūs teiktu, kas būtu savsais atgūms no šīs sarunas? Tātad šīs sarunas savsais atlikums ir tāds, ka tiks turpinātas sarunas, kaut kad pārredzamā tuvā nākotnē par tiem jautājumiem, kas ir minēti ASV un NATO atbildēs Krievijai, rakstiskajās atbildēs, kuras Putins šajā preses konferencē kopā ar Orbānu nekomentēja. Putins atgādināja Krievijas prasību 3 punktus, es viņus arī atļaušos atgādināt, pēc Putina interpretācijas pat laban ir tas galvenais strīds, kas jārisina diplomātiskajās sarunās. Tātad ir jāpārtrauc NATO paplašināšana, tas faktiski nozīmē atteikties. NATO jāatsakās no Ukrainas uzņemšanas NATO jebkad vienalga kādā cik tālā nākotnē. Otrais punkts ir atteikšanās no tā dēvēto ieroču triecienu sistēmu izvietošanas Krievijas robežas tūmā. Un trešais punkts – NATO militārās infrastruktūras atgriešana
pie stāvokļa, kādā tā bija 1997. Gadā, kad tika parakstīts Krievijas un NATO, tad dēmētais pamat dokuments, pamat attiecību dokuments. Tie ir tie trīs punkti. Līdz ar to es teiktu, ka, protams, tā asā retorika, kas bija vērojama arī ANO drošības padomes sēdē, viņa turpināsies, un ir skaidrs, ka tās izpratnes, protams, radikāli atšķirās. To vēlreiz apstiprināja premjeris Džonsons savā vizītē Kijevā vakar. Kāds ir jūsu skaidrojums, Skudrs kungs, kāpēc tieši tagad Krievija ir nākusi ar šīm prasībām ļoti kategoriskā formā, jo nu, NATO kopš 97. Gada ir paplašinājies un dzīvojis tā kā ir dzīvojis, un tad tik asas pretenzijas no Krievijas nav izskanējušas? Protams, Krievija visu laiku tajos dokumentos, kurus viņi izplata, vakar parādījās vēl viens dokuments, Krievijas ārlietu ministra Lavrova vēstījums ASV, Kanādas ārpolitikas resoru vadītājiem un vairākām Eiropas valstīm, kas tajā dokumentā netiek nosauktas vārdā. Un tur tas galvenais akcents ir uz diviem dokumentiem, kas būtu jāpiemin, lai būtu skaidrs, ka tā diskusija ir mazliet plašāka. Viņa nekoncentrējas tikai uz pašreizējo situāciju pie Ukrainas robežām. Tātad runa ir par Eiropas drošības hartiju, kur EDSO parakstīja Stambulā, EDSO valstis parakstīja Stambulā 1999. Gada novembrī. Un otrs dokuments ir EDSO dokuments, kas ir tapis EDSO samitā 2010. Gada decembrī. Un tas strīds ir par vienu būtisku punktu. Tas ir jautājums par tā dēvēto drošības nedalāmību. Kā to saprot Krievija un kā to saprot NATO valstis un Eiropas Savienības dalība valstis. Līdz ar to... Tātad pagaidām šajos būtiskajos jautājumos, gan tajos Putina atkārtot nosauktajos trīs punktos, gan arī šo dokumentu interpretācijā, kas ir parakstīti atsevišķi EDSO dalību valstu vārdā, un tos nav parakstījis NATO kā organizācija. Tātad Krievija ignorē pilnīgi jeb apiet jautājumu par Krimu, kas, protams, nekāda neiekļaujas tajā interpretācijā, ko tiem EDSO un NATO un Krievijas savstarpējo attiecību dokumentiem piešķir Putins un viņa valdības pārstāvi. Ja runājot par iepriekšējo jautājumu, kā dēļ tieši šobrīd atsevišķi politikas vērotāji pauž, ka COVID-19 pandēmija ir novājinājusi ASV spēkus arī Eiropu, un tieši tāpēc Krievija šobrīd varbūt cenšas spēlēt šo spēku spēli. Kā jūs teikt, cik pamatot ir šāda versija? Es noraidu tādu versiju. Tātad COVID nav novājinājusi ne ekonomiski, ne kā citādi, ne NATO, ne vēl jau vairāk Eiropas Savienību, kas attiecas uz Amerikas Savienotajām valstīm. Tur, teiksim, var runāt par to, ka COVID ir viens no punktiem, bet ne pats svarīgākais un ne pats galvenais iekšpolitiskajā strīdā starp demokrātiem un republikāņiem. Tas, kāpēc Krievija to dara pat labam, ir saistīts, manuprāt, ar vairāku apstākļu izmantošanu, ja mēģinājumu izmantot šos apstākļus. Runa ir par NATO un Ukrainas attiecībām un Krievijas mēģinājumu ietekmēt Ukrainas iekšpolitisko situāciju. Un tālāk mēs varētu runāt par to, ka Krievija acīm redzot uzskata, ka ir iezīmējušās būtiskas viedokļu atšķirības starp Eiropas Savienības valstu vadītājiem jautājumos, kas skar Eiropas Savienības un Krievijas attiecības un NATO un Krievijas attiecības. Nu, par tādu
atšķirību, viedokļu atšķirības izpausmi var uzskatīt arī Viktora Orbāna vakardienas vizīti Maskavā. Te jāteica, ka Putins izteicās vakar pats, ka viņš iespējams tiksies ar Makronu, kurš arī varētu ierasties Maskavā vēl pirms Putins dodas pēc visu spriežot uz Pekinu sakarā ar olimpiskajām spēlēm, lai tiktos ar Xi Jinpingu un runātu par taiskaitā arī par NATO un Krievijas attiecībām. Un te ir jāpiemin, ka vakar Putins telefoniski sarunājās arī ar Itālijas premjēru ministru Mario Draghi, kur, protams, tā viedokļa atšķirība bija daudz lielāka nekā tiekoties ar Viktoru Orbānu Maskavā.